Re, viss ēters ir te! Šodien sākās Latvijas-Igaunijas apvienotā līga, tāpat arī hokeja klubs Zemgale LLU debitēs šovakar Mestis līgā Somijas otrajā spēcīgākajā čempionātā, bet rītdien liela diena arī volejbola sezonai. Rītdien sākās tāda īstā volejbola sezona Latvijā un uzreiz sākas ar superkausu. Un divi superkausu tīkotāji pie manis ir šodien studijā Gatis Slavens, RTU robežsardze Jūrmala, precīzi pateicu, ja? Tieši tā. Un arī Elīna Zvaigzne, RVS, Rīgas volejbola skola LLU. Jā. Komandas spēlētāji, nu, klauk, superkausi ir gan dāmām, gan vīriem. Jūs, abi divi fināli jums pagājušajā sezonā tika zaudēti. Ko nozīmē superkausi jums un cik ļoti grib RTU komanda, RVS komanda nu, atbildēt saviem nīstākajiem pretiniekiem šogad varbūt? Jo, nu, būtībā, ja te pretinieki nemainās sievietēm Jelgavā pretī stāsies, nu, jums Latvijas čempioni Jēkabpils lūši. Elīna. Nu... Šajā sezonā šis būs trešais superkauss, un sieviešu konkurencē šobrīd šis rezultāts pa gadiem ir 1-1. Tā kā būs interesanti redzēt, ka šogad būs spējīgs uzvarēt šo superkausu. Tāpēc, jā, būs interesanti. 5 seti bija dāmām, 5 seti arī jums iepriekšējā finālā? Jā, bija 5 seti. Priekš mums arī tas superkauss ir ļoti labs. Tā kā testiņš, lai sagatavotos jau Baltijas līgas sezonā. Ja? Un tad ar superkausu mēs iesākam, kā saka, jau pilnā sastāvā spēlēt vairāk vai mazāk tā, kā mēs to plānojam jau uz visu lielo sezonu. Un jā, 5 seti bija pagājuši gadu. Ļoti grūti, bija ļoti sīvi cīņi, bija beigas nedaudz pievīli. Bet nu, nu šogad mēs, es domāju, ka mēs esam ļoti gatavi, lai to kausu aizvestu mājās. Gati, zini, jūs tās attiecības ar lūšiem, tāds nopietnākais, nīstākais pretinieks. Tur tajos labākajos spēles momentos arī tavas eja pavīdi. Tu labi nospēlēji arī Latvijas kausa finālā, bet toreiz tam nebija ūsas. Ūsas jau parasti sezonas beigās uz playoffiem audzē. Tu tagad sezonas sākumu esi atlaidis. Novembrim. No, kaut kas jāpamaina. Kaut kas jāpamaina. Pagājušā gada novembrim gatavojos arī. Nu, vajag kaut ko citu, jā. Tad pastīsimies, ja būs. Varbūt būs veiksmīgi. Elīna, RVS un Jelgavas arī dāmu komandu cīkstēšanās arī jau tāda mūžsana ir. RVS Alaži ir tādas jaunās meitenes pret pieredzējušajām Jelgavas meitenēm. Kas jūs komandā ir mainījies? Vai tur tā hierarhija paliks precīzi tāda paša, ka būtībā visas jaunās meitenes spēlē RVS-ā un visas pieredzējušās Jelgavā? Nē, šogad mums ir divas komandas Rīgas volejbola skolā, jo ir mainījušies treneri. Respektīvi pirmajai komandai, kas spēlēs arī Baltijas līgā, superkausā, Latvijas kausā. Šogad mūs trenēs arī Latvijas sieviešu izlases treneris Daniels Kaprioti. Un šogad ir iespēja arī jaunajām meitenēm vairāk paspēlēt Latvijas čempionātā. Un tad tās augtās vecās pieredzējušās meitenes spēlēs pirmajā komandā. Tā kā mums ir paplašinājies sastāvs un dodam vairāk iespēju spēlēt arī jaunajām. Vai RVS komandu šobrīd var saukt par tādu izlases bāzes klubu? Ja es pareizi saprotu. Es teiktu, jā. Mēs gatavojamies, respektīvi, meitenes gūst šo pieredzi no izlases trenera. Un jā, šo bāzi veidojam, lai turpmāk arī varētu veiksmīgi nospēlēt Latvijas izlases sastāvā. Gati, komandas sastāv mainījušies gan lūšiem, gan arī jums. Mēs te epizodēs redzam Medenis, arī Avdējevs. Nu, šos puišus šķiet superkausā neredzēsim. Medenis devies uz Beļģiju, Avdējevs, cik saprot, ir beidzis savu volejbolistu karjeru. Cik ļoti mainījušies sastāv ir lūšiem, varbūt, ko tu zini par viņiem un jums? Nu, par lūšiem, tad lūšiem diezgan spēcīgs papildinājums. Zinu, kad ir Jansons Jānis. Cēlājs, kurš pagājušo sezonu Kipra aizvadīja, manā uzskatā viens no noteikti labākajiem cēlējiem Latvijā. Nu, vajadzēs mums arī kārtīgi tik galā. Un mūsu sastāvā, jā, mums ir Avdējevs aizgājis projām, mums ir otrs cēlājs aizgājis projām. Un tad mums ir pienākuši klāt jaunie džeki klāt, kas ir Murjāņas absolvējuši. Jo vienmēr bijis tā, ka pēc Murjāņiem tad šiem džekiem ir viens no klubiem, kā nākamais solis ar RTU robežsardzi. Nu, lūk, un es domāju, ka būs ok, jo viņi ir diezgan labi iekļaujušies kolektīvā. Mikroklimats komanda tā parās kā pagājušajā gadā arī šogad. Pat īstenībā es gribētu teikt, ka ir labāks kā pagājušajā sezonā.
Un treniņos mēs strādājam ar lielu atdevu un Džeki ir sev pierādījuši, ka jau izskatās, ka kāds no viņiem arī tiks pamatsastāvā iekšā. Gati pagājušā sezonā arī atceros taisīju sižetu par pirmssezonu tādu apskatu par volejbolistiem un tur RTU robežsardas fiziskās sagatavotības treneris Jānis Vaneks teica, ka ar vien profesionālāk tas viss notiek. Kādu latiņu jūs sasnieguši? Cik treniņi nedēļā jums ir šobrīd? Tad mēs esam nedaudz patiesībā samazinājuši treniņu skaitu. Ja pagājušajā gadā mums bija 8 treniņu nedēļā, cēlāmies agri no rīta, vēl braucām uz treniņiem. Tad šogad es gribēju teikt, ka Jānis ir izstrādājis programmu, lai mēs nedaudz gudrāk strādāt un sasniegt vēl labāku rezultātu. Tad viss īstenībā sākās jau kaut kādā jūlija beigās, jā, kad mēs sākām treniņu nometi, kur mēs strādājam vairāk jau uz bāzi. Tieši fizisko sagatavotību. Un pēc šīm trijām nedēļām jau stafer tika nodot Raimondam Vildem, kurš sāk ar bumbām mūs jau bišķiņ zenāt. Un paralēli tam Jānis iesāka strādāt uz eksplozivitāti. Tad, lai šo sportisko kondīciju mēs pa daļām sasniegtu gan teiksim, šo superkausu, gan jau pēc tam uz Baltijas līgas svarīgiem izšķirošiem brīžiem. Tā kā es teiktu, ka latiņa ir pacelta diezgan augsta, jā, un liels paldies jāsaka Jānim, kurš ir, kā saka, smadzene kārtīgi ir ielicis iekšā, lai mūs sagatavot kārtīgi ar pareiziem resursiem. Nu, Jāno, vēl jums veiksmi superkausos, gan dāmu, gan vīru komandās. Un, ja es pareizi saprotu šobrīd to Latvijas volejbola klubu būtību, tad jā, mums komandas paliek vīru konkurencē jaunākas, bet ir labā ziņa tas, ko tu tikko arī stāstīji par treniņu procesu, ka tiešām tas kļūst profesionālāks. Ir 2 treniņi dienā, ir fiziskās sagatavotības treneri. Dāmām liels prieks, ka Latvijas sieviešu izlases galvenais treneris no Itālijas ir ķēries klāt pie spēcīgākās Latvijas komandas stūris, strādās ar šīm meitenēm visu sezonu. Tas šķiet arī nāks par labu šķiet sieviešu izlasē. Mums jau šogad pietiekami labi rezultāti bija arī sieviešu izlasē Eiropas čempionāta kvalifikācijā, vai ne? Jā, noteikti. Arī daudzas meitenes šogad ir izsitušās un devušās uz ārzemēm, arī no volejbola skolas, kā Lāsa Mozola, piemēram. Tāpēc es domāju, ka arī sieviešu volejbolā beidzot būs tas lielais kāpums augšup. Nu, gaidām tad superkausa izcīņas. Jau rītdien, 14:00 ar savu superkausa spēli sāks dāmas, pēc tam arī uzreiz vīri. Tas viss RTU robežsardzes Jūrmalas mājas zālē Jūrmalā. Tā kā visi volejbola interesanti dodamies uz volejbolu un ceram, ka Latvijas volejbola klubu sevi lieliski pierādīs arī Baltijas līgā.